Nu, šim logo tā kā tev būtu jābūt skaidram, kas tas ir, ja? Tas ir Lugano logo, vai ne? Jā, un jā. Tieši tas Lugano logo mums tieši pēdējā spēle bija pret Lugano, un kad es redzēju, kā viņu itāļu galā treneri eksplodē uz soliņa, es domāju, ārprāts, kā tur var spēlēt, un šobrīd nonāca. Un tagad tu uzzināt. Šobrīd nonāca tur, un es saprotu, ka man katru dienu publisās. Kā izskatās tā eksplodēšana? Nu, ļoti emocionāli, man brieži vien likās, ka vajag vienkārši nevis sist bumbautā, bet mēģināt kaut kur tur. Tajā virzienā, uz soliņa virzienā, bet tad es sapratu, ka tā ir itāļa un tā ir viņa tāda mentalitāte. Jā. Bet tu saprati, kāpēc viņi tevi izvēlējās? Jo tu saki, pirmajā virsē bija tā, ka aģents labi pastrādāja. Šobrīd aģentā arī bija labi jāstrādā, lai noturētu tevi tur, pie Lugano intereses. Kāpēc viņi tevi izvēlējās? Treneris jau zvanīja, teica kaut ko jau? Grūti pateikt, kāpēc viņi tieši mani izvēlējās. Noteikti, ka tur ir aģents nostrādē, bet tās divas sezonas Šveicē bija pietiekoši labas. Daudzas reizes iekļuvu simboliskās izlasēs, guvu vārtus. Un noteikti, ka tas, nu, galvenais bija atzīmēties Šveices līgā, lai iespēja pēc tam būtu kaut minimāli palikt tur. Es nokļuvu Šveicē ir pateicoties tikai smagam darbam, jo man tā talanta noteikti nav tādu. Jā. Kā daudziem citiem, man vienkārši smaga darba ar lielu gribu spēku ir jāizstīt savu vietu.